Tā, labdien, labdien visi klātesošie studenti, kolēģi, viesi. Šodien mums ir ļoti interesanta pēcpusdiena. Ventspils, pilsētas domas priekšsētājs Aivars Lembergs pastāstīs par lēmumiem un sekām. Gribu pieminēt, ka šim notikumam pasākumam būs divas daļas. Pirmā būs prezentācija, un pēc tam lūdzu aktīvi uzdodiet jautājumus, ja, diskutējiet, ja, jo jūs esat, ja, tīpaši jau studenti, ja, jūs jau esat pieraduši diskutēt, izmantojot šo fantastisko iespēju. Vēl gribu pateikt, ka mūs klausās, redz tiešraidē, un tātad tiešraidē gan portālā Ventspils.lv, gan arī Facebook mājaslapā. Un, ja kāds vēlās uzdot jautājumu, laipni lūgti rakstīt Facebookā, rakstīt portālā Ventspils.lv, un tad arī šie jautājumi tiks Lemberga kungam nodoti. Un tagad dodu vārdu Aivaram Lembergam. Lūdzu. Paldies. Godātais rektora kungs, cienījumi mācību spēki, studenti, rektora kungs uzaicināja uzstāties ar kādu ziņojumu vai lekciju, droši vien tas būtu tāds uzstāšanās vienkārši, un man domāju, par ko runāt. Protams, varētu par pilsētu, par tagadni, nākotni, bet es izdomāju, ka varbūt es uz viena piemēra parauga mēģinātu parādīt vienu no tādiem virzieniem, kurā strādā domes priekšsēdētājs, domes politiskā vadība, domes struktūru vienību vadītāji un arī darbinieki, un ar kuru, pie kura strādā arī, teiksim, partijas, ka tāda kā Latvija un Ventspilī, vadītājs un mani kolēģi šajā partijā. Jo šāda veida darbības virziens faktiski parasti nekad netiek neredzēts, ne atspoguļots. Un ir daudz dažādas spekulācijas par ietekmi, tā skaitā manu ietekmi. Un šis piemērs es centīšos parādīt, kā tas viss, ko sauc par ietekmi, domes ietekmi, amatpersonu ietekmi, vadītāju nodaļu, pārvalžu, darbinieku, politisko partiju, ietekmi, kādā veidā tad ir virzīta uz ko un kādi tam ir rezultāti. Konkrēti piemērs. Labi, ejam tālāk. Tā. Es piemēru paņemšu ļoti konkrētu. Tad ministru kabineta noteikumi, tad bija projekts, tagad jau šis ir pieņemts, par noteikumu par kritērijiem un kārtību, kādā tiek izmaksāts algas pedagogiem vidusskolās, no valsts budžeta, ja, kādi tie kritēriji, un kāds ir skolnieku skaits jābūt vidusskolās. Apmēram tāds ir tā tēma. Tas ir ministru kabineta noteikumi. Šie noteikumi ir pieņemti pagājušajā nedēļa otrdien. Un notikumi risinājās pavisam vēl nedēļu pirms tam. Tā, ejam tālāk. Redzat, atsakot, Saima pieņem visu laiku likumus, ministru kabinets pieņem ministru kabineta noteikumus, un tie ir normatīvi akti, pēc kuriem dzīvo un strādā mūsu valsts. Tā skaitā dzīvo un strādā Ventspils, tā skaitā dzīvo un strādā Ventspils pilsētas pašvaldība, kā struktūra, kura veids autonomās funkcijas, kas mums ir pienākums to darīt. Un viens no pienākumiem ir, mums pieder vispār izlītojošās skolas, mums pieder bērnu dārzi, kuros ir attiecīgi audzēkņi, attiecīgi pedagogi, tās ir ēkas, un, piemēram, izglītības pārvaldes kopējais aktīvu vērtība nemaldos ir 31 miljonus. Tā kā tā ir dārga sistēma arī savā ziņā. Un, lūk, šie noteikumi regulē vienu posmu vidusskolas. Tātad svarīgs jautājums. Daudzi te tikko beidza vidusskolu. Svarīgi beigt vidusskolu ar labu izglītību. Vai nē? Svarīgi, vai nē? Mēs arī tā uzskatām, ka tas ir ļoti svarīgi. Un iznāk, ka valdība arī tā uzskata. Tātad par to jāstrīda nav. Tātad mēs ieraugam
Izglītības pārvaldes vadītāja vietniece un katrā struktūra ir atbildīgs, kas seko līdz likumiem un kabineta noteikumiem, kādi tiek producēti Saimā un ministru kabinetā. Iziet cauri un katrs iziet cauri dienas kārtību, skatās, vai tas attiecas uz viņu. Ja attiecas uz viņu, viņa pienākums ir izanalizēt piedāvāto normatīvo aktu, dot slēdzienu, lai pirmdien uz 13.00 būtu Ventspils pilsētas domei argumentēts, pamatots viedoklis. Lai to izdarītu, bieži vien vajadzīgi aprēķini un daudz kas cits. Pareizi? Lūk, šis normatīvais akts, pirmo reizi mēs viņu redzam, mūsu darbinieks redz, vēlu vakarā ceturtdien, 30. augustā. 31. augustā, 10. ir izglītībās, mums ir skolotāja konference, tā ir piekdiena, un izglītības pārvaldes vadītāja vietniece man saka, ka ir normatīvs akts parādījies, kāds līdz šim nav redzēts, kur ir runa par izglītības kvalitāti un skolnieku skaitu, par skolnieku skaitu gan ir iepriekš bijis saruna, bet viņai nav viedokļa, jo viņai nav bijis laika viņu izanalizēt. Es viņai lūdzu, ka vajadzētu zināt, un mēs sarunājam, ka tas analīze varētu būt vai nu piekdien līdz dienas beigām, jo tā ir vienīgā darba diena līdz pirmdienai, vai nu vismaz pirmdien kaut kur uz desmitiem. Kā jūs domājat, laiks, kas atvēlēts valdības dienas kārtībā, tas ir ielikts 4. septembrī. Tad piekdiena ir darba diena, divas dienas brīvas, 1. 2. septembris, 3. septembris darba diena un jau 4. No rīta skata valdībā. Daudz laika, lai izvērtētu kvalitātes kritērijas izglītības. Kā jūs domājat? Nu, jums vajadzētu iedot kursa darbu tādu. Es gribu redzēt, kā jūs tiktu galā. Tad mums ir divas darba dienas. Pie tam pirmo reizi mums viedoklis ir jāizsaka ZZS valdē, kura sākas pirmdien 2013. Un otrais mums viedoklis jāizsaka, ja mēs to vēlamies izteikt, ir koalīcijas padomes sēdē pirmdien, kas notiek 3. septembrī 2014.30. Bet viedokli, ja mēs izsaka, mums jābūt ir pamatotam tam viedokli. Tad mūsu ieliek sprukās. Pie tam ministru kabineta noteikuma projektā paredzēts, ka noteikums sākas stājas spēkā 1. septembrī. Bet kad jau viņu skata kabineta noteikumus? 4. Normāli, vai ne? Ko? Jā. Ejam tālāk. Jautājums tāds. Vai Latvijā nepieciešama kvalitatīva vispārāja vidēja izglītība? Atbilde? Jā. Nav strīda. Kā vērtēt, ka skolēns audzēknis iegūst kvalitīvu vidēju izglītību? Jūs esat padomājuši par to? Nesat. Nu, žēl, jūs esat beiguši vidusskolu visi. Jā. Par to nav tad, un jautājums. Tad, tagad mēs tālāk redzēsim, ko tad piedāvā valdība. Ko piedāvā valdība? Valdība uzskata, kad kvalitīvas izglītības kritērijs vienīgais 12. klasi beidzot ir 3 eksāmenu rezultāti. Tātad latviešu valoda, angļu valoda un matemātika. Jūs piekrītat tam. Un pārējais nekas nav jāzina. Vidusskolā tak neko vairāk nemāca, kā tikai latviešu, angļu un matemātiku. Pareizi? Ja jūs skolās kaut ko vairāk mācīja. Ko jūs klusējat? Mācīja vairāk. Kur mācīja 3 priekšmetus? Nekur. Ak, tomēr, ja? Tā mums sakrīt, Ventspilī arī tāpat. Tātad, šajā datumā, 3. septembrī, ZZS valdē, tāpat arī Lielo pilsētu asociācijā, tā ir nevalstiskā struktūra, kurā pašvaldība darbojas, mēs pārliecinām ZZS, pārliecinām Lielo pilsētu asociāciju, kad ir jāizsaka pamatot iebildumi, ka tie kabinete noteikumi pirmkārt viņi nav redzēti, viņi nav izdiskutēti un ka tas jautājums ir jāatliek. Un mums tas izdodas. 4. septembrī šos jautājumu ministru kabinetā neskata. Tas ir pirmais rezultāts. Kas ar to tiek iegūts? Ar to tiek iegūtas 7 dienas, tai skaitā 5 darba dienas. Priekš kam?
lai pabeigtu analīzi un varētu izteikt argumentētāku, dziļāku viedokli. Vienlaicīgi tiek paziņots, ka skolotājiem to likmi nepalielinās no 680 līdz 710 pa slodzi, ja netiks pieņemti šie noteikumi. Ir pareizi, ja nepalielina skolotājiem samaksu visiem likmi, ja nav pieņemti noteikumi par kāds jābūt ir, nu, teiksim, eksāmena rezultāts šajos trijos priekšmetos. Visi skolotāji skolā ir tikai latviešu, angļu un matemā, jeb arī citi skolotāji strādā. Citādi. Valdība uzskata, ka nē. Ka visu skolotāju alga atkarīga no šiem trim priekšmetiem. A pirmskolā 5. 6. klases, 5 un 6 gadīgie pedagogi, arī pedagogi. A kā viņi var ietekmēt angļu valodas rezultātu vidusskolu beidzot 12. klasē? Ko? A pedagogi, kas māca bērus no 1,5 gada vecuma, ir pedagogi vai nav? A no viņiem ir atkarīgs angļu valodas rezultāts Ventspils 4. vidusskolā 12. klasē. Bērndārzā Saulīte strādā. Kā es domāju? Valdība uzskata, ka nē, viņam nepalielinās to likmi, ja nebūs pieņemti tie noteikumi, ko viņi vēlas par šiem trim priekšmetiem. Es jums runāju konkrētu piemēru. Tas nav utopiska kaut kāda abstrakta lieta. Tātad septembris. Kas tiek noteikts? Noteikti minimālo obligāto centralizētu eksāmenu rezultātu indeksu jābūt lielākam par 60. Pie tam sliktāko rezultātu vērtē. Nevis vidējo viens pārējais periods, bet pēc tam gala rezultātā sliktāko. Tātad, ja latviešu valodā ir, teiksim, 70, angļu valodā ir 80, bet matemātikā ir 59, tad tāda vidusskola nevar pastāvēt. Tad viens priekšmets izšķir skolas likteni. Ejam tālāk. Bet vienlaicīgi, tad 60%, vienlaicīgi ministru kabineta noteikumi 10. gada, ka eksāmenu vērtējums nav iegūts, ja izglītotais nav izpildījis nevienu uzdevumu vai eksāmena kopvērtējums ir mazāk par 5. Tātad, ja ir lielāks par 5, tad var būt nolikts eksāmens. Pareizi? Tā. A tur kāds bija cipars? Tad kā? Tad, nu, 65 ir vienādi. Nu, mans puika 2,5 gadu, viņš vēl to nezin. Bet tie, kas lemj, tiem tā kā vajadzētu. Un es teicu, nu, bet tad izmainiet šos te noteikumus, lai viņi iet kopā. Nē, to nedara. Kas tad mums sanāk? Kas atbilst šiem 60% kritērijiem? Tātad šie zemes 40% eksāmeni ir sarkanais. Nu, jūs redzat, zem 50 ir tas gaiši, rozā, dzeltenais ir zem 60 un atbilst tikai cik? 3% no visām vidusskolām. Tad tās saglabājas. Un kas notiek ar pārējām? Nu kā? Kā krievi saka, kruta. Reku, kāda izskatās Latvijas karte? Šie noteikumi ir pieņemti. Es neko neblefoju. Viņi gan pilnā apjomā stājas 29. gads. Ir pārējais periods, kad jābūt virs 40, virs 50 un tad virs 60. Ja? Tad redzat, zaļais ir tās vidusskolas, kuras saglabājas. Cik Kurzemē? Neviena mīļā. Zemgalē cik? Neviena. Vidzemē? Neviena. Cik Rīgā? Cerīdzinieki ir? Nu, gan jau ir. 5 vidusskolas. 5. Vispārējās klos. Ciet. Kuras tās ir? 1., 2., 3. ģimnāzija, tehniskās un Āgenskalna. Vispārējās visi ciet. Visi franču līceji, visi pilnīgi nederīga augstākā vidēja izglītība. Pilnīgi. Nostarp citu Latgali izskatās ļoti labi. 5 vidusskolas, tā kā viņiem saglabājas. Redzat zaļās? Jā.
Tāda ir aina. Tad 9-7 vidusskolas jāslēdz. Nu, ja tās skolas slēdz, jo neatbilst virs 60, tad nav 3 tūkstoši skolnieku kirdik. Nu, vidusskola labi nav. Tad 9 klašu izglītība, ja būs? A kas tam mācīsies augstskolā, mīļie? Ko? Bez vidējās var iestāties? Nu, jau tāpēc, ka nav beidz 12, bet tāpēc, ka nav zināšana līmenis, laikam, tāds pats 12. Klasē kā ir lielāks nekā 9. Tā. Nu, bet kur vēl apgūst vispārējo vidēju izglītību? Profskolās, tehnikumos, vidējās koledžās, pareizi? Kam pieder tās? Vidusskolas praktiski visas pieder pašvaldībām, ir izņēmumi, bet praktiski visas. Tehnikumi kam? No 61 tehnikuma 39 valstī pieder. Valstī. A kā tur? Nu, ja vidusskolas lēc iet, tad kur jāiet mācīties? Pareiz tehnikumos. Un tehnikumos ir labāka vispārējā vidē izglītība. Pareiz? Ko? Un profskolās? Pastāv uzskats, ka nē. Nu, paskatīsimies pēc šiem kritērijiem. O, Jēzus Marija, jūs redzat, kāda aina? Zem 40%. Virs 60 ir 2%. Nu, paskatamies karti. Kurzemē nav, Zemgalē nav, Vidzemē nav, Rīgā nav, Pierīgā nav. Kur ir? Rēzekne. Un kas tā ir pa skolu? Mūzikas vidusskola. Cik no jums tur var mācīties? Neviens. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs neesat beigšu mūzikas skolu. Un jums nav talanta. Vai jūs varat... Vai, nu, mūzikā. Vai jūs varat tā vienkārši, nu, devītā... Likvidēju vidusskolu, aiziet uz Rēzekni mācīties mūzikas vidusskolā. Nu, tā, rīt. Varat? Nevarat. Tā kā jūs iegūt vispārējo vidu izglītību kvalitīvu, nevarat arī tehnikumos pareizi. Tā. Vai cik vispār tur mācās? Mācās 28500 skolnieku, audzēkņi. Un mums uz ielas izrādās, cik ir? 33000. Tātad, kas notiek? Tur dubultojas skaits. Bet, ja dubultojas skaits, tad kas arī dubultojas? Kvadrātmetri. Nu, tak loģiski, vai ne? Nu, kā? Nu, pārēķinot, cik ir uz vienu audzēkni vidēji vajadzīgi kvadrātmetri, tad jāuzbūvē ir jaunas tehniku un profskolas laikas 204 tūkstoši kvadrātmetru kopmītes vajadzīgas, jo nāksies braukt prom, bet nezinu jau, kur uzbūvēs, protams. Vajadzīgi ir gan 500 tūkstoši kvadrātmetru kopmītes, un tas maksā 1,4 miljardi. Jums nauda ir 1,4 miljardi, pieņemot šos ministru kabineta noteikumus. Ir? Ne centa nav paredzēts. Tad kā? Ja šai virzienam nav paredzēta nauda un vidusskolas neciet, tad kas notiek? Nu, tas nozīmē, ka tie 3 tūkstoši ir bez vidējās izglītības. Laba perspektīva nākotnē. Kur jūs varat iestāties bez vidējās izglītības pasaulē? Nekur. Un bez augstākās izglītības nākotnē, a normatīvs ir pār pa 40% jābūt. Tas labi izskatās. Vispār, lai labi nokārtot eksāmenu 12. Klasē, tad kad jāsāk labi mācīties? 12. Klasē? Vai vienu dienu pirms eksāmeniem? Ko? Jeb mazliet ātrāk? Mazliet ātrāk. O, paskatieties. Izrādās līdz 5 gadu vecumam. Jūs atceraties, kad jums bija līdz 5 gadu vecumam? Nē, nu, nē, tā nevar būt. Jūs atceraties. Jūs mācījāties 8 priekšmetus. 5, 6 gadi, 8, pirmā klasē 10 un redzat, cik priekšmeti. Un kopā šajā laikā jūs mācījāties apmēram 26 priekšmetus.
Tie bija vajadzīgi vai nevajadzīgi? Bet eksāmenu vērtē 12. Klasē pēc 3. A kur tie 23, ko līdz tam mācīja? Priekš kam laiku kavēja, ja tam nav nozīmes? Ir nozīme. Ir visiem nozīme, protams. Pedagogiem algu maksāja pa mācīšanu? Maksāja. Telpas aizņēma? Aizņēma. Apkopēja strādāja? Algu maksāja? Maksāja. Direktoram par to naudu maksāja? Maksāja. Nu, kāpēc tam maksāja, ja tam nav nozīmes? Priekš kam? Tad trīs priekšmeti. Latviešu valoda, angļu un matemātika. Pārējie kirdik. Nav vajadzīgi. Lūk, ko māca mūsu skolas. Nu, te var redzēt, ir obligātie priekšmeti un obligāti izvēles priekšmeti. Tādi ir obligātie, un no tiem liek eksāmenu trijos. Un te ir obligāti izvēles. Nu, piemēram, gimnāzijā mums ir trīs tādi. Nu, tā kā vajadzētu visu, ko mācās, tā kā novērtēt, jeb nē. A kāpēc nevērtē? Nu, kāpēc nevērtē? Gimnāzijā mācās 13 obligātos un obligātos izvēles priekš, bet vērtē gimnāziju 3 priekšmetus. Kāpēc? Jūs varat atbildēt? Nevarat. Te jābūt knifam. Ja jūs nevarat loģiski atbildēt, tad ir kaut kas tāds, kas nepakļaujas jūsu, mūsu kopējai formālai loģikai. Un tad jāizdomā, kur ir tas knips. Un te ir viens kolosāls knips. Domājiet, beigās jūs atbildēsiet. Es jau jums iedevu pamatu informāciju, lai jūs izdarītu pareizu secinājumu. Loģika to augstskolā nemāca. Jā, tad nākošais ir noteikts skolnieku skaits vidusskolā. Daudzās vidusskolās ir 1, 10, 11, 12 klase. Tagad būs jābūt obligāti divas paralēlās. Un tiek uzskatīts, jo vairāk skolnieku klasē, jo vairāk skolnieku uz vienu skolotāju, jo labāk izglītība. Smējieties, tā ir. Lūk. Un tai informatīvajā ziņojumā teikts, ka mazākais klašu piepildījums ir Baložu vidusskolā, 11, un lielākais ir Ulbrokas, 26. Nu, pēc šīs loģikas, kur labāka izglītība? Nē, Ulbrokas. Tāpēc, ka tā ir lielākā. Lielākas klases, labāka izglītība. Lielāka skola, labāka izglītība. Aizrādās, es paskatījos vērtēšanas kritēriju, ko Mirs Kamenes turpat tajos noteikti apspriņāja. Aizrādās, Baložiem ir labāk. Tad kā? Vai skolnieku skaits klasē lielāks garantē izglītības kvalitāti? Negarantē. Ja uz skolotāju 40 skolnieku, tad ir laba izcila izglītība. Pareizi? Un ja 20, tāda. Un ja 10, nu tad jūs vispār neko neiemācaties. Pareizi? Jeb otrādi? Nē, viņi valdībā uzskata, ka jums nav taisnība. Jo redzat, neko ir teikts tā. Ejam tālāk. Tas ir tāds anotācijas pie ministru kabineta noteikumiem. Redzat, pirmajā tur ir rakstīts, uz ko attiecas šie te noteikumi par izglītības kvalitāti un par skaitu skolnieku. Uz ko attiecas? Nu, tur skolnieku uzskaitīti, pareizi. A noteikumi attiecas uz skolotājiem par izglītības kvalitāti, jeb neattiecas. A kas tam māca? Un ja skolā ir viena paralēlā klase un būs divas, un ir četras skolas, cik paliks skolas? Divreiz mazāk. Attiecas uz skolotājiem, ir viņam darbs vai nav? Attiecas. Iznāk, ka slēdziens ir, ka neattiecas. Un vai šis jautājums attiecas uz tautsaimniecību? Kas tur rakstīts? Noteikumu projekts šo jomu neskar. Iedomājieties. Izglītības tīkls, izglītības kvalitāte, vai 9. Klase pēc 9. Klases būs, kur mācīties vai nebūs, tas neskar tautsaimniecību. Tad iznāk, kas tā jūs, nebūsiet darba spēks? Mēs visi esam darba spēks, un tas ir tautsaimniecības centrālais instruments. Un tur raksta, ka tas neskar. Nu kā ar izglītību?
Pedagoga loma. Svarīga pedagoga loma. Jums tā katram ir skolotājs bijis. Svarīgs? Svarīgs. Nav svarīgs. Jā. Kāpēc? Pedagogiem noteica likmi 680. 16. Gadā. Pirms diviem gadiem. Tikko palielināja par uz 710 pa vienu slodzi. Tas kopā veido 4%. 4,4. A kā tautsainiecībā pieauga darba samaksa šai laikā? Nē, re, kur ir? 18%. Kurš cipars lielāks? 4 vai 18? Baigi sarežģīts jautājums. Un cik reizes lielāks? 4. Tad tautsainiecībā darba samaksa augus straujāk vai skolotājiem straujāk? Tautsainiecībā. Gan procentos, ar absolūtu apsaties, skolotājiem pieliek 30 eiro pie slodzes. Ar tautsainiecībā vidējā darba alga pieaugusi par 156. Slodze nav vidējā, tas ir taisnība. Bet jābūt būtu vismaz tikpat pareizi. Jūs tagad beidzāt vidusskolu. Nu, jums skatāties pēc kādiem kritērijiem iet mācīties. Es saviem bērniem teicu tā, vajag iet mācīties tā, lai jūs, meitai teicu, ka tu audzini viena pati divus bērnus un vari tos pabarot. Un tādu profesiju vajag izvēlēties. Pie tam 70 gadus priekšu, jo jūs esat pensijā 80 gadu vecumā, labākā gadījumā. Jā. Tātad skolotāji, tā ir saucas relatīvā grimšana nabadzībā. Tad jūs atpaliekat no kopējā tautsainiecības dinamikas pēc darba samaksas. Ko tas nozīmē? Vidusskolas beidzēji, ja izvēlēties, ies uz pedagogiem, ja bijis tur, kur tas dinamika ir 18 un vairāk. Uz kurien jāiet mācīties? Tur, kur? Nu, loģiski. Nu, kā? Loģiski. Tad jūs tur neiesiet. Ja neiet labākie mācīties pa pedagogiem, tad kas iet mācīties? Tur, kur nevar nekur iestāties, pareizi. Nu, tad kāds būs tas pedagogs? Tad būs tie 60%. Nebūs. Ja pedagogs nav motivēts, bet motivācija nav tikai darba samaksa, tad nekas prātīgs tur nav gaidāms. Kas iespaidē vēl? Ir nominālā darba alga un ir vēl reālā darba alga. Tātad ir inflācija. Ja mēs paskatāmies, cik skolotājiem pieliek, ņemot vērā inflāciju, reālā darba alga, tad reālā darba alga skolotājiem uz likmi divos gados samazinās pa 1,6%. Tad skolotājs dzīvo sliktāk, likme mazāka. A tautsainiecībā pieaug pa 11%. Izstarpība, ka tu reāli saņem mazāk, pēc pirktspējas vai vairāk? It kā skaidrs. Cik būtu jāpieliek? Jāpieliek būtu nevis 680, pie vienādas dinamikas, 18%, ja? Bet jāpieliek būtu nevis 710, bet gan 803. Tad pēc dinamikas būtu tāda pati, bet absolūtā izteiksmē vienalga. Likme 123 klāt un tautsainiecībā pienāk klāt 156, vienalga mazāk. Un pēc reālā 77 un 97, arī 20 eiro mazāk. Nu, svarīgs loģika. Kas atbild par pedagogu sagatavošanu? Valsts. Kam pieder augstskolas? Valsts. Kā sakritē augstskolas pat privātās? Valsts. Kas kam jākontrolē, lai būtu kvalitīva izglītība augstskolā, tai skaitā pedagoģiskā? Valsts. Kas noteikti izglītības kvalitāti skolā, ja pedagogs ir centrālais? Valsts. Kam pieder vidusskolas? Pašvaldībai. Tā ko pašvaldība var izdarīt, ja švaki pedagogi būs pēc 10 gadiem, jo nebūs ieinteresēti? Ko var izdarīt? Tā neko nevar izdarīt. Tā, jautājums, vai ir veikta esošās izglītības sistēmas kvalitātes izvērtēšana? Nav veikta.
Pie šīta ministra kabineta noteikumiem nav informatīva ziņojuma, kur tiek izvērta izglītības kvalitāte, tad nofotografēta aina, pateikta cēloņa seku sakarība, nosprausti, kas jāmainās, un prognoze par nākotni. Tas nav izdarīts. Vajag to darīt. Nu, jūs pirms lekt no 10 metru toņa izvērtēt, vai jūs trāpīsiet vai ne tajā ūdenī. Nu, tas jāizskaitļo. A kabineta noteikumi ir jāizskaitļo. Arī jāizskaitļo. Tā. Vai ir izvērtēt šo noteikumu ietekmi uz esošo izglītības sistēmu Latvijā? Nav. Un tā rezultātā? Uz 29. Gadu, ja eksāmena rezultāti tādi paši, mums ir tikai 10 vidusskolas. Sumināti Ventspilī. Jā. Nu, tad kāds ir atbilde? Kāpēc tā? Nā, nav tik. Tūlīt mēs nosaukumu atradīsim atpakaļ. Re, kur ir uzrakstīts, kāpēc viss tas murgs ir uztaisīts. Sapratu, no kā atkarīgs ir eksāmena rezultāts? Jūs iestājat eksāmenu, no kā bija atkarīgs? Jūs jau neliekat eksāmenu. Tagad pirmais semestrs, no kā būs atkarīgs jūs eksāmena rezultāts? Nē! No veiksmīgi izvilktas biļetes. Un ja uzdevums ir vieglas, jūs kā nokārtosiet? Un ja būs grūts? Slikti. Var uztaisīt matemātikā tādu eksāmenu vidusskolā, kur no klases neviens nenoliks. Ko? Var? Var. O, kur ir knifs? Tad kāpēc tāds piedāvājums pie tam zemāk atzīme? Lasam. Un te ir atbilde. Kādā valsts piedalās vispārējās izglītības iestāžu pedagogu darba samaksas finansēšanā vidējā izglītības pakāpē? Tātad pašvaldībās. Citiem vārdiem, visas skolas neatbilst, un kas, kam jāfinansē pedagogi? Pārējais pašvaldībā un rezultātā valsts budžetā ietaupīta nauda. Viss šis murgs ir sacerēts ar tādu mērķi. Kāpēc es to varu apgalvot? Vai šī sistēma vērtēšanas attiecas uz profesionālās izglītības iestādēm, kur lielākais skaits ir valsts? Neattiecas. Kāpēc? Tāpēc, ka lielākā daļa valstī pieder. Kā viņi paši sev nefinansēs? Tur var būt nekvalitīva izglītība. Kas tālāk jūs jautāsiet? Ot, ko tālāk darīt? Jūs teiksiet, uz jums tas neattiec. Cik jums tagad gadu? No 20. Kad dzims pirmie bērni? Jūs varat paspēt. Bet ne jau 12. klasi varat. Jā, bet rēķināties, ka jūsu bērniem tāds muļķības var nākties sagaidīt. Es domāju, ka, protams, šie noteikumi ilgi nepastāvēs. Jā. Jā. Nu, labi. Tā mēs strādājam. Diemžēl man šīs muļķības apturēt neizdevās. Es šo turnīru esmu zaudējis. Vienīgais, kas izdevās, ka obligāti jābūt vidusskolas klasē 22 skolniekiem, un ir nevis zemākā atzīme no 20. gada, bet gan tiek vērtēta līdz 23. gadam vidēja atzīme. Tad to skolu skaits, kas atbilst kritērijiem, ir divreiz lielāks. Nevis 10, bet 20 no 335. Tas ir mans panākums. Paldies par uzmanību. Paldies, un tagad sākam otro daļu. Jautājumi. Tā, lūdzu. Pieņem, ka jautājumu būs daudz pa tēmu, pa netēmu, visu, kas interesē. Jūs droši varat arī pa pilsētu jautāt, es arī par to kaut ko zinu.
Droši. Man ir jautājums par jūsu viedokli, kad šobrīd, lai nokārtot vidusskolas eksāmenu, eksāmens pietiek ar 5%, vai tas ir adekvāti? Protams, ka tas nav adekvāti, jo, jūs jau paši redzat, no vienas tie izglītības zinātnes ministrijas sagatavot ministru kabineta pieņemti noteikumi. Paši viņi saka, ka jābūt virs 60, un vienlaicīgi kabineta noteikumi nosaka 5. Ja. Tas nozīmē, ka likumdevējs ļoti labi saprot, ka tas izglītības kvalitātes un zināšanu līmenis ir zems, un lai nebūtu tā, ka masveidā nebeidz skolu, tad arī tik zems ir noteikts. Bet viņiem vajadzēja izvēlēt, vai viss atbilst vienāds, jeb arī tomēr tad dažāds. Es gan nepieminēju, ka tie 60%, tur arī ir mazliet vēl citi rādītāji, bet viņi būtiski neietekmē. Galvenais ir tā atzīme. Tur vēl ir gada vidēja atzīme, ko ieliek skolā, bet viņa maina šo te procentu mazliet tikai, ja? Es to nepieminēju, jo tad tas ir sarežģīta saruna. Tā kā, un es arī premjeram jautāju, saka, ko jūs neizmainījāt šo te kabineta noteikumus? Palika tas jautājums neatbildēts. Protams, jau premjeram jāatbild. Jāatbild ir ministram vai ministrijai. Labi, lūdzu, vēl jautājumu. Labi. Droši, kamēr jau kamēr ir šis te jā. Oranžā kaste, jā? Lūdzu. Jā, reku. Kurš bija? Vairis, jā. Vairis, pasniedzējs. Kāds? Vairis Caune. Jā. Man jautājums, man mazliet sāpīgi tā tēma par mazajām skolām un laukskolām, jo es pats no tādas nāku. Un man visu laiku likās, ka ZZS nostāja ir diezgan, kad jāpatur, tāpēc es biju diezgan ļoti izbrīnīts tajā brīdī, kad parādījās Latvijas televīzijas, laikam vai Latvijas sabiedrisko mediju, tā aptauja, kur dažādas partijas aizpildīja, un tur, kur jautājums bija par, tā to it pateikšu, skolēnu skaita samazināšanās dēļ Latvijā ir jāsamazina skolu skaits, pat tad, ja vietējie iedzīvotāji zaudēs darbu skolas slēgšanas dēļ, tur bija vairākas liekšanās uz to, ka tā vajag darīt, un par to, ka valstī ir pienākums nodrošināt, ka bērnam skola ir geogrāfiski viegli pieejama, un tu pat tad, ja valsts nevarēs šajā skolā garantēt augstu izglītības kvalitāti, kur atkal ir jautājums par šeien, bija pilnībā nepiekrītu. Tāpēc es domāju, vai tā ir partijas nostāja, kur man vienkārši nelikās galīgi, ka tā ir tā partijas nostāja, kur tiek visu laiku paust medijos. Es tie gribu tagad runāt ZZS vārdā, jā, tāpēc, ka man tādu pilnvaru nav. Mana pozīcija jūs dzirdējāt. Es uzskatu nevis skolnieku skaits nosaka izglītības kvalitāti, bet to nosaka pilnīgi citi faktori. Un pirmkārt, tas ir pedagogs. Un ir, un, ja man te iekšā nav, jo tas man nebija īsti, tad gara tā lekcija sanāk. Es uztaisu palūzu, lai man uztaisu tādu eksāmenu rezultāti un skolnieku skaits tādu punktiņus saliek. Kā viņi veidojas. Un tur bija ļoti daudz piemēru, kad ir ļoti liela skola, ļoti sliktas centralizēta eksāmena rezultāts, kas nebūtu nenozīmē, ka visi slikti, ja? Nebūtu. Un savukārt bija, kad skolnieku skaits ļoti neliels un ir starp izcilākajām. Ja? Un es esmu kategoriski pret, ka vispār šādā veidā pieiet var vai nevar pastāvēt skola, atkarībā no skolnieku skaita. Protams, tas ir kādam jāfinansē, bet mana nostāja tāda, ka vispār par skolu tīklu nav ne mazāko tiesību un kompetences runāt izglītības zinātnes ministrijai. Jo skolu tīkls tas ir tautsaimniecības sastāvdaļa. Un jārunā ir par skolu, slimnīcu, ceļu, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk, tīkli jārunā no tautsaimniecības attīstības viedokļa. Un tātad, ja mēs stimulējam attiecīgu attīstību,
tad, nu, tad mēs saglabājam to infrastruktūru, kāda nepieciešama, lai tai centrā būtu cilvēki. Jo, ja tai centrā nav cilvēku, tad nekā nav. Jo, ja mēs sākam tā mākslīgi likvidēt skolas, tad jārēķinās, ka ne tikai skola tur likvidēs. Tam nāk līdz cēloņu seku sakarība. Jo, ja jums uz vidusskolu jānokļūst, nezinu, tur, Kurzemē nebūs neviena vidusskola, tad kā jūs nokļūsiet? Jūs brauksiet 70 km katru rītu? Ja jūs jaunieti, kurš tikko beidz 9. klasi, sūtīsiet internātā, lai viņš izaug internātā? Es domāju, ka nē. Bet Latvijā ar tautsaimniecību nodarbojas no valdībā. Nodarbojas Finansu ministrija, Ekonomikas ministrija, Satiksmes ministrija, Lauksaimniecības ministrija, pārresoru koordinācijas centrs, vēl došiem kādu aizmirs. Bet tas ir, tiem ir šauli merkantīla pieeja savā atbildības sfērā. Bet redzēt tautsaimniecību kā vienotu veselu teritoriālā un nozara griezumā, tāda institūcija, kas tā paskatās uz valsts tautsaimniecību, tāda neeksistē. Un tāda pieeja vispār nav. Vispār nav. Un es runāju ar daudziem premjeriem, kaut to ar Straujumu runāju, un arī Kučinskim es teicu, ka tas ir milzu nelaime, ka neskatās uz tautsaimniecību kā vienotu kopumu. Jūs nevarat izraut kā izēmes, kur likvidēsim skolas. Vienlaicīgi kāds iztur plāno un atbalstīt industrijas attīstību. O kā? A ko? Tur nebūs jaunieši, tur nebūs cauri, tur nebūs vecāki. Kāda izredz? Ja? Profskolas, kur būs? Nu šīs, kas tagad jāuzbūvē 1,4 miljardiem. Viņi pat nepaskatā. Viņi saka, nav ietekmes uz tautsaimniecību. A tas, ka bērniem jābeidz vidusskola normāli, un tas taču ir normāli, nevis nenormāli. Lūk, un tā ir milzīga problēma, tīri pārvaldes problēma, un līdz ar to, faktiski, to teritoriālo aspektu jau vispār neskata. Vispār neskata. Tāda pēc būtības nav. Protams, dokumentos ierakstīts tur. Plānošas dokumentos visi aplausi. Bet praktiskajā politikā un tā nekas no tā nav. Un tā ir ļoti, ļoti traģiska situācija. Ja? Tā. Vai to var mainīt? Jāmaina te domāšana. To nevar iebalsot. Tas jābūt tādai izpratnei. Bet, protams, ka viss saglabāsies no tīkla viedokļa, vai bija 2,7 miljoni iedzīvotāji, vai 1,9, skaidrs, ka tas tā nebūs. Bet tad jābūt kompleksai tai pieeja. Nevar būt izrausts no konteksta viens aspekts, viens elements. Jā, vai vēl jautājums kāds klātsošiem? Labi. Izmantojiet. Jūs izmantojat, jā? Tā. Jā, kamēr jūs izmantojat to jauno velospēdu nolietni? Tā, varbūt. O, kāpēc ciet ir? Kāda jumta? Priekš kam jumts? Viņi atrast rokās kastē. Jumta nav, jā. Apsildām vēl. Lē, lūdzu. Labdien. Labdien. Man ir jautājums jums par jūsu viedoklī par atšķirību starp stipendijām, kas tiek nodrošināts no valsts puses, skolāniem un studentiem, attiecīgi skolāniem, kas ir tieši profesionālajās vidusskolās un tehnikumos. Tehnikumos šīs stipendijas griezti ir 150 eiro, un stipendijas tiek izmaksātas pat nesekmīgiem audzēkņiem. Un arī audzēkņiem, kas neapmeklē skolu pat visu mācību gadu, reāli ir ieradušies uz skolu aptuveni pirmo nedēļu, pēc tam vairs skolu neapmeklē, bet viņiem joprojām tiek izmaksāta tā minimālā stipendija, kas ir nesekmīgajiem. Labi, tie ir 10 eiro, bet tāpatās tā ir nauda no valsts budžeta. Bet turpretī vidusskolās vispār netiek nekādas naudas izmaksātas, pat ja tā ir tā kā, valsts skola uzturēta. Un augstskolās ir stipendija aptuveni 2 līdz 6 studentiem kursā. Pat ja šiem studentiem ir budžeta vietas, kur nodrošina valsts, tad valsts apmaksāta izglītība. Nu, tādā veidā. Un stipendijas griezti ir tikai 100 eiro. Kaut gan tehnikumos, kad tehnikumu beidz skolēns, aptuveni varbūt 2 skolēni no visa tā kursa aiziet tālāk un strādā par to, par ko viņi izmācās. Es personīgi esmu dzīves pierādījums tam,
Jo manā kursā iestājās 28 studenti tehnikumā. Mēs pabeidzām tehnikumu 5 studenti, un neviens no tiem 5 nestrādā savā sfērā. Neviens, bet stipendija bija pilnīgi visiem, un skolu beidzot, stipendija izmaksāja ne jau 5 cilvēkiem, bet 8 cilvēkiem no kursa. Kaut gan pabeidza tikai 5. Tātad kāds ir jūsu viedoklis par šo? Jā. Tā bija valsts? Jā. Jā. Nu. Es jau uz šo jautājumu pēc būtības atbildēju, jo mēs jau redzējām, ka nav sistēmiska pieeja pie sistēmas vērtēšanas. Un ja nav sistēmiska kompleksa pieeja pie sistēmas vērtēšanas, tad faktiski viss notiek tradīciju principā. Ja? Tā bija, padomju laikā tā bija, un tagad ar pēc būtības tā ir. Un viss, tik varbūt kvalitāte labāk, sliktāk. Tā nelaime ir tāda, ka runā par izglītības reformu. Un tas jautājums, ko jūs uzstādījāt, tas ir izglītības reformas jautājums. Vai tas ir pareizi vai nepareizi, un kas ir jāmaina vai nav. Vienīgais, ko es gribētu sarunāt, ka nav jāatņem tehnikuma audzēkļiem. Nav jāmaksā tiem, kas nemācas, bet jāpieliek ir augstskolas studentiem un vidusskola. Pareizi? Jā. Lūk, un ja jūs paklausīsieties propagandu, tad jums dzirdēsiet tādu vārdu salikumu. Izglītības reforma. Pareizi? Jūs esat dzirdējuši izglītības reformu tādu jēdzienu, ka lieto. Pareizi? Tā. Nu, es biju tik nekaunīgs, es uzrakstīju vēstuli. Un attiecīgi ZZS uzrakstīja vēstuli uz ministru kabinetu, lai atsūta dokumentu ar nosaukumu Izglītības reforma Latvijas Republikā. Jo, ja runā par izglītības reformu, tam jābūt uzliktam uz papīra. Pareizi? Loģiski. Tā vēstule tika nosūtīta pagājušā gada decembrī. Līdz šai baltai dienai tāds dokuments nav izstrādāts. Nav dokumenta izglītības reforma Latvijā. Līdz ar to nav analīzes un nav prognozes, nekā nav. Ir tukša propaganda, ir grābstīšanās pie viena jautājuma, pie otrā, pie trešā. Izglītības reforma, augstskolas sistēma, tā ietilpst iekšā? Ietilpst. Bērndārzi? Ietilpst. Pamatskolas, sākumskolas, vidusskolas, profskolas un tā tālāk. Ietilpst. Interešu izglītība. Tas viss ietilpst. Nu, tad jābūt ir uzrakstītam. Jābūt ir savstarpēji saistītam, pakārtotam. Un jāredz tas gala rezultāts, uz ko tad iet. Tas nav. Un, diemžēl, mūsu valstī tagad tā iegājies. Un jūs, ka garu laika jums interesē kāds jautājums kabinetā. Jūs paslēdzies, a kāds ir dokuments pie šī te kabineta noteikuma vai likuma, kas apraksta to pamatojumu, sekas apraksta un tādā. Ir vai nav? Nu, ļoti reti, kad ir. Ļoti reti ir. Un tā ir tā galvenā problēma. Bija nodokļu reforma. Vai izglītībā kaut kas notiek? Zināt, ko mums dot? Tas dot premjeram. Jā, valdošai koalīcijai. Tas nav kaut kur, kaut kā. Tas ir tur, kur jāpieņem, ir, kur tiek gatavots lēmums. Nepieņems tiek valdībā un saimā, bet gatavots. Zināt, kas ir? Ir prezentācijas. 20 slaidi, 30 slaidi, 90 slaidi. Un es vienīgais esmu, es saku, mīļie, pagaid. Pa priekšu iedodiet man darbu, bakalaura darbu, un tad prezentācija. Pareizi, jeb otrādi. Ja Ventspils augstskolā ir prezentācija un bakalaurs. Prezentācija, maģistra darba nav bakalaurs. Doktora darba nav. Uztaisa prezentācija, 50 slaidi un doktors. Pareizi? Ja, un kur tā ir? Nav. Bet mums, pieņemot valstiski super svarīgs jautājums, parasti nav šī te bakalaura, maģistra vai doktora darbu, jeb citiem vārdiem šīs te reformu plāna, kādu nu viņi sauktos, kas tā būtu par reformu, bet ir prezentācijas. Ja jūs paprasīsiet veselībās aizsardzību, iedodiet man reformu plānu. Pameklējiet internetā. Slaidus man ir.
Bet uz slaidu pamata jūs nevarat iegūt izklāstu sistēmisku analīzi. Slaidi tikai akcentus saliek, lai izprastu tā teikt vispārējo tendenci, kas tur kā. Tā ir tā galvenā problēma. Tas ir atbilde uz jūsu jautājumu tā plašāk, nevis ļoti, ļoti konkrēti. Ja? Labi, mīļie. Tur kāda jautājuma? Tā, tur aizmugurē. Tad arī. Kā tur bija Jāras, cekam? Kā man jāsaka tagad? Laikam no sākuma jāiro. No sākuma jāiro, jā. Nu, man gan beigās laikam iznāk. Tā. Sveiki, Kaspars Prūsis. Labdien. Man tāds jautājums, ja šie te likumi stājas spēkā un vidusskolas valsts sāk vairs nesniegt finansiālu atbalstu vidusskolām, vai Ventspils pašvaldība ir gatava to sniegt savām skolām, piemēram? Jā. Tātad es par šo te jautājumu runāju. Protams, mēs cīnīsimies un darīsim visu, lai visādas šitādas muļķības nestātos reālā spēkā. Mums, starp citu, izdevās, kad ierakstīja kabineta noteikumos, ka 2019. Gada, man liekas, oktobris, es varu kļūdīties, oktobrī būs analīze par piedāvāto reformu. Kad jābūt analīzē? Pirms vai pēc? Lēmuma pieņemšanas. Bet, ja ir pēc gada, tas ir labi vai slikti? Tas ir labāk, ka nav. Tas nedarbosies. Tas nedarbosies. Tās ir muļķības, un tas nedarbosies, tāpēc, ka tās ir muļķības. Bet, ja mēs teorētiski runājam, ja tas tomēr stājas spēkā, vai jūs būtu gatavs sniegt atbalstu? Vai pašvaldība būtu gatavs sniegt atbalstu vismaz pāris Ventspils vidusskolām, ģimnāzijām? Es ceru, ka man būs pietiekami ietekme, lai šīs muļķības nestātos spēkā. Skaidrs. Jā, paldies. Paldies. Reku jautājums, jā. Tā, rekuri, jā. Tātad, no jūsu prezentācijas niepriekš sacītā, iepriekš sacītā, es sapratu, ka jūs uzskatāt, ka ne skolēnu skaits, ne centralizēto eksāmenu rezultāti nav veids, kā novērtēt vidusskolu efektivitāti, vai cilvēki notiek, cik viņas ir labas, tad kā jūs uzskatāt, kā vispār ir iespējams novērtēt to, cik, ko skolēns ir iemācījies, un arī cik laba ir tā vidusskola, cik daudz zinošus skolnieks viņa jā. Dod darba tirgu. Jā. Tā, tūlīt mēs nonāksim. Nu, rekuri mācību, kaut te mācību priekšmeti, kas jāmācās. Es nesaku, ka centralizēti eksāmeni trijos priekšmetos neko neizsaka. Nebūt ne. Es tikai saku, ka tie nav vienīgie. Un daudziem no jums, vai ne jums, bet kādi citi, kas mācās, ir kā svarīga fizika, ķīmija, bioloģija, nezinu, arī sports varbūt svarīgs. Es uzskatu, ka svarīga visa šī piramīda. Ja es uzskatu, ka svarīga visa šī piramīda un jāvērtē visas piramīdas efektīva un kvalitīva funkcionēšana no paša sākuma. Man viegli to nodefinēt. Un es neesmu profesionāls un man nav uzdevums to uzrakstīt. Priekš tam ir vesela ministrija. Viņiem ir institūti. Ir arī pedagoģiskie un visādi. Viņiem var iedot pasūtību, lai viņi strādā. Bet es uzskatu, ka kad sākas bērndārzā tā lieta. Un katras izglītības posms un katras priekšmets ir svarīgs. Ja runāju par 12. Klasi vērtējumu, es neesmu pētījis, bet vai tā Latvijā matemātika ir savādāka nekā Somijā? Ko? Un ķīmija Latvijā ir savādāka nekā Somijā. Un angļu valoda ir savādāka Latvijā nekā Somijā. Nu, latviešu valodu izņēmums. Nu, tad vajag paņemiet Somijas vidusskolnieka eksāmenus un iedodat Latvijas vidusskolniekiem 12. Klasē, lai viņi izrēķina. Noliek
labāk nekā somi. Izcili. Tāpat ļoti labi, sliktāk, nu tad kaut kas nav labi. Mums es nevaru, vai tas ir salīdzināms vai nav, bet visā mūsu, kas beidz vidusskolu, viņiem ir vidusskolas diploms, kas dot iespējas stāties, man liekas, visā pasaulē, ja? Vai gandrīz? Gandrīz, ja? Nu tā, nu, ir tikai internacionālais salīdzinājums ir kritērijs, cita jau salīdzinājuma nav. Vai tad mums nevar būt sadarbības partneri valstis, kur mēs salīdzinām sevi, kur ir, nu, kuri tiek uzskatīti par labu kvalitīvu izglītību. Pie tam zināšanas vienā, divās, trijās priekšmetos, tas vēl nenozīmē izglītību, starp citu. Tās ir zināšanas zināmā standartā. Jautājums, a kāda iemācīta domāšana, analīze, vai jūs protat to pielietot? Tā ir tā lielā māka. Jūs varat ļoti labi zināt daudz ko, bet ar to ir pamaz. Un modernai izglītībai, man liekas, jādod ir māka domāt. Analizēt. Pie tam to analizēt jebkurā situācijā. Jūs neviens neatrisinājat uzdevumu, kāpēc šitās muļķības pieņemtas, mīļie. Izskritāt eksāmenā. Paldies uz redzēšanu. Jā, lūdzu. Juris Freimans, es izmantošu izdevību. Jūs piedāvājāt jautāt arī drusciņu par citām tēmām, ne tikai tieši par izglītību. Jā. Mēs tomēr esam priekšvēlēšana laikā, pēc divapus nedēļām vēlēšanas. Jūs šinī uzstāšanās reizē jūs ļoti īsi, kaut kā mazliet tā kā ar kritisku noti pieminējāt nodokļu reformu, bet es esmu dzirdējis no jūsu mutes internetā krietni kritiskākus, diezgan daudz kritiskus izteikumus par nodokļu reformu, varbūt ir par citām finanšu ministrijas darbībām. Ministri ir jūsu partijas biedri un partijas valdes locekli. Vai jūs varat teikt, ka jūs atbalstāt ministras darbību un ka partijā šajā ziņā nav kaut kāda šķelšanās un problēmas un tā? Jā, paldies, jā. Jā, mana tā pieeja ir tāda, jā. Ir premjers, un tā ir premjera Māra Kučinska valdība. Par normatīviem aktiem, tā skaitā saucat tās par reformām, tad, kad ir redzams, ko tas nozīmē, par to, ka tās nav uzrakstītas, es jau par to minēju, es izsaku savu argumentētu viedokli ar cipariem, ar pamatojumu un tā. Izsaku savas arī bažas. Nu, piemēram, ka sistēma atteikšanās no vecās un pārī uz jauno nevalstisko organizāciju, organizāciju sponsorēšanas, ja, ka tā iecirtīs lielu robu vispārējā šajā te nevalstisko organizāciju tīklā, tai skaitā sportā un tā tālāk. Finanses ministri teica, viss būs super pareizi, premjeri neklausies. Es iedevu aprēķinus, 1, 2, 3, tas parādīja, ka man, es uzskatu taisnību. Pagājis ir gads, nē, decembrī, tas bija, tūlīt būs 2 gadi, tā kā decembrī pirmā saruna bija. Nu, tagad nonācuši pie tā, ka, piemēram, sporta organizācijas saņēmuši divreiz mazāk nekā līdz šim, un prognoze, ka gada griezumā, ne šī, bet kad pilnais gads būs, mīnus būs 12 miljoni. Bez tiem 12 miljoniem, nu, plus mīnus, tomēr iztikt nevar. Un tas ir par sociālo jomu, kultūras jomu un par citām jomām. Tātad es izsaku savu viedokli, es izsaku savu kritiskas piezīmes, es aicinu domāt un analizēt. Bet valdība Kučinska, finanses ministre ir Dana Reiznieca Ozola, un ja premjers piekļūt viņai, nevis man, tad es saku tā, dzīvosim, redzēsim, kuram ir taisnība. Saprotu? Tāda ir tā mana pieeja. Mums nav tāda kārtība, ka mēs tagad varam izskatīt visus jautājumus un pateikt, būs tā, būs tā, būs tā. Nu, tad jāiet ir valdībā. Tu nevari no malas kaut kāds jautājums diktēt. Bet tu vari, un ja tu esi attiecīgā postenī, kā es, piemēram, partijas vadītājs, Es norādu uz riskiem, trūkumiem, nepilnībām, un to es uzskatu par savu pienākumu, un es to daru. Ko es panācu, jūs redzējāt?
ka es panācu 5%, bet 95% nepanācu. Jāmāk zaudēt ar smaidu uz lūpām. Paldies!